Viņš rekam pilk pa sēju, visas lietas sitās, visas labs. Nu, sēja sistēmas garīs nebaidīt, vienkārši stāsts sarunājās. Un tā kā tu esi iegājis kaut kur pilnīgi pavisam citur, nu, kaut kādā citā pasaulē. Es? Es nevarētu. Es nevarētu. Anatomija. Stāsts par NATO vēsturi, lomu un nākotni. Otrdien, 11:00, kanālā RTV.